kaut gan ļoti tā pozitīvi, es varētu vērtēt arī vakardienas stundas, tā kur viši bija centīgi, meitenes kā parasti bija centīgas ar dažiem izņēmumiem. Bet šodien tiešām, jā, 8. klase, gaidot droši vien nākamo nedēļu, projektu nedēļu vai arī kādas arī pasākumi visā. Paldies! Jūs pamanījāt kādas izmaiņas atšķirībā no citām dienām? Jā, pirmkārt jau bija vizuālās izmaiņas. Visi skolēni bija saģērbušies no tādā ļoti pieklājīgi un angliski, ko teikt, smart casual style. Paldies! Slavos darbus 8. klase ir paveikusi. 8. klase ir ļoti apzinīga un sportiska klase, un 8. klase palīdz man sporta skolotājai organizēt skolas ģimenes sporta dienu, kas notiks 11. aprīlī vakarā. Viņi piedalās gan organizēšanā, gan arī paši piedalīsies priekšnesumu veidošanā.